čempionāts, kurā klase kļūst par komandu. Bērni mācās sadarboties un saliedējas šī vārda gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Pirmo reizi kopš pandēmijas pulcēšanās ierobežojumiem šodien atkal notiek zelta zivtiņas čempionāts, kuru tā rīkotājs sauc par lielākajām prāta un sporta spēlēm Eiropā. Turpina Zanda Ozolbaloda. 140 klašu no visiem Latvijas novadiem, 4000 skolēnu gan vakar, gan arī šodien. Viņi visi sacenšas ne tikai izvēcībā un veiklībā, bet arī gudrībā. Lai nokļūtu čempionātā, katrai klasē jau sākotnēji bija jāspēj savstarpēji sadarboties. Bija kopīgi jāizdara kāds labs darbs. Čempionātā nokļuva tikai labākie. Tie ir labākie 8000 no visiem 20000, kas bija pieteikušies čempionātā šogad. Nokļūstot čempionātam, sarežģītības līmenis palielinās. Klasēm jāiztur dažādi pārbaudījumi. Kas jums ir jāizdara? Ūdens. Mēs kā mākslinieki neesam beigi sportiski, bet cenšamies. Katrā pārbaudījumā arī pa pārsteigumu brīdim. Mēs tev teicām! Mēs par Jelgavas tehnoloģijas vidusskolu. 10. I. Mēs tādi saliedētāki un tā kā kliedzam, atbalstam viens otru. Un jā. Ko jums vislabāk te patīk darīt? Jāmeklē meitenes. Jā. Mēs esam meiteņu medībās. Jā. Un tas ir viss, jūs negribat uzvarēt? Nē. Nē. Mēs esam izgājuši jau divas stacijas, un vislabāk man pagādām patika sebi labirints. Jā, man arī ļoti patika labirints. Un arī tā siena, kur bija jālien, vispār viss ļoti patīk. To, ka šeit patīk pilnīgi viss, saka visi mūsu uzrunāties skolēni. Arī ieguvumus visi uzskaita līdzīgi. Mēs saliedējamies, mēs kļūstam tuvāki un izklādējamies kopā. Tas, kas nosaka uzvarētāju klases, kuras ir saliedējušās, kur ir viens otru atbalsta, zina viens otru otrās stiprās puses un izmanto tās, lai sasniegtu rezultātu. Kā saka organizatori, uzvarētāji bieži vien ir nevis stiprākie un veiklākie, bet tie, kuri uzdevumu atrisinājuši attapīgi un radoši. Zanda Ozolbaloda, Ainis Kupšs, Latvijas televīzija.